Re, viss ēters ir te! Daudzas pašvaldības Latvijā šobrīd atsakās no sadarbības ar Krieviju. Tikmēr Latgalē pašvaldības vairākas lietas juridiski skaidrot, dažādus jautājumus norādot, ka neesot skaidrs vai un kā finanšu sankcijas pret Krieviju ietekmēs pārrobežu sadarbību. Pašlaik Rēzeknē tiek realizēti divi pārrobežu projekti, kuros ir iesaistīti divi partneri no Krievijas federācijas. Galvenās projektu aktivitātes jau ir pabeigtas. Rekonstruēts parks pilsētas Ziemeļu rajonā un izveidota krasta promenāde gar Rēzeknes upi. Projektu kopējais finansējums ir nedaudz pāri 1 miljonam eiro. Lai arī bažu, ka projekti nebūs pabeigti laikus Rēzeknes domē nav, nav arī skaidrības, kā rīkoties pašreizējā situācijā, kad Krievija ir kļuvusi par agresoru. Līdzīgā gaidīšanas režīmā ir arī citas Latgales pašvaldības. Mēs pašvaldība ar arlietam nu, nevaram nodarboties. Un nedaudz šeit izskatās, ka mēs savu kompetenci pārsniedzam. Mēs nevaram izsludināt karu ja, Krievijai vai kādai citai valstī. Ja. Tad attiecīgi pārtraukt diplomatiskas attiecības arī nevaram. Grūti pateikt, tagad notiek komunikācija. Ja. Tāpēc mēs arī nedaudz varbūt nesteidzamies, salieksim visus pa plauktiem. Arī Daugavpilī vairāk nekā 4 miljonu vērts pārrobežu projekts tuvojas noslēgumam. Projekta īstenošanas termiņš ir šī gada 30. aprīlis, un tā gaitā jau ir pabeigta Daugavpils cietokšņa 7. Bastiona pulvera pagraba restaurācija, kā arī veikta pieguļošās teritorijas labiekārtošana. Ņemot vērā finanšu sankcijas Krievijai, pastāv risks, ka Daugavpils pilsētas pašvaldība, kas ir projekta vadošais partneris, nevarēs veikt maksājumus projekta partnerim Pleskavai, liecina no pašvaldības saņemtā informācija. Gan Daugavpils, gan Rēzeknes vadītāji jautājumu saistītus ar Krieviju nekomentē. Šobrīd mēs gaidām kaut kādas vadlīnijas no vadošās iestādes, mūsu gadījumā ir Reģionālās attīstības ministrija, Latvijas Krievijas programmas departaments, saņemot kaut kādas vadlīnijas, norādes, ieteikumus, rekomendācijas, tad rīkosimies un izstrādāsim rīcības plānu. Preiļu novadā pārrobežu projekts saistīts ar kultūru vēsturiska mantojuma saglabāšanu, un tas jau ir pabeigts, lai arī sadarbības gaitā Krievija sevi esot pierādījusi kā uzticamu partneri par attiecību turpināšanu vietvaras vēl nezina. Es domāju, ka agri vai vēlu šis konflikts atrisināsies, un es ceru, ka tas notiks ātrāk nekā vēlāk, un starptautiskajā sakari turpināsies, un tā skaitā gan ar Krieviju, gan ar Ukrainu, bet pieļauju, ka jaunais akcents un jaunais virziens kaut kādām aktivitātēm varētu pavērsties tieši Ukrainas virzībā, jo valsts infrastruktūra šobrīd tur, varētu teikt, ir pilnībā sagrauta. Savukārt Ludzas novada doma jau šonedēļ pārskatīs visus līgumus, kas ir noslēgti ar Krievijas pilsētām, kā arī izvērtēs turpmākās attiecības arī ar Baltkrieviju. Juristi izvērtēs juridisko pusi, bet lēmumu jāpieņem deputātiem. Mans skatījums uz šo procesu, ka ar valsti agresoru nekādas sadarbības mums nevar notikt. Runājot par pārrobežu līgumiem un juridiskām saistībām, atbildīgā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija pieļauj, ka finanšu sankcijas pret Krieviju varētu ietekmēt sadarbību, taču pagaidām plašāku informāciju nesniedz. Svetlana Dudareneka, Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.